Re, viss ēters ir te! Jākau Ravvalsam dienu pirms jubilejas sastopam Čehova Rīgas Krievu teātra mēģinājumā, jo drīzumā gaidām pirmizrāde ar aktieri galvenajā lomā. Viņš pats uzsver, ka aktieri bez skatītāja nav nekas. Es 91. Gada Latvijā. Es esmu Latvijā no 1991. Gada un esmu laimīgs, ka esmu šeit. Visu, ko iegūvu, esmu iegūvis no šīs valsts. Esmu laimīgs šeit spēlēt. Daudz Rafalsona pazīst arī saistībā ar viņa atveidoto kolorītā kazino īpašnieka Vadima tēlu seriālā Neprāta cena. Tomēr patīkami, ka pēkšņi kaut kur ieaicināts tieku aries. Mieliči, no prijādi. Skatītāji mīlēts, apbalvots ar triju zvaigžņu ordeni. Spēlmeju nakts ieguvējs. Sepurnost! Apsveicu! Rafalsons cer, ka mēnešu beigās varēs iepriecināt skatītājus izrādē Stepančikovas ciems Fomas Opiskina lomā. Tajā pašā, kurā 1932. Gadā uz skatuves kāpa Mihails Čehovs uzvestams izrādi, kur kritiķi nodēvēja par vienu no spilgtākajiem sezonas notikumiem. Ja pirmī v žizni... Varbūt tā, ka es pirmo reizi spēlēšu pirmizrādi tukšai zālē. Vakcinācija, ja būtu notikusi daudz straujāk, tad arī pirmizrādē būtu pārpildīta zāle. Bet šī vienaldzība vakcinēties dod Dievs, lai mums viss beigtos labi. Dod Dievs pagūt vakcinēties, jo tas ir dzīvības jautājums un ne tikai tavas dzīvības. Vaicāts, ko novēlēt pats savu jubilejā, aktieris atrauc, ka ir priecīgs par skatītāju un draugu atbalstu. Es esmu laimīgs, ka savā vecumā varu spēlēt. Liels paldies visiem! Paldies jums! Paldies! Man ir līdzīgi Tūģis Jakubāns, Latvijas.